Šodien pie Latvijas Radio kolēģiem raidījumā Krustpunktā ministra Inga Bērziņa paziņoja, ka turpmāk vairs nebūs varam, bet daram. Es jāsaka raidījumu pēc tam klausījos, tajā brīdī tika izlasīju virsrakstu un sākotnēji domāju, ka tas da būs par digitālo attīstību, kas taču arī ir tagad šai ministrijai pielikta, bet nē, dabas aizsardzība. Nu, kā jūs teikt, vai tas ir pareizi, ka vidas aizsardzība un dabas aizsardzības tagad divas dažādas ministrijas par to atbildēs brokums. Nu, ņemot vērā, ka savā laikā ir pieņemts lēmums par jaunas ministrijas izveidi, zināma logika ir. Ja ir jauna ministrija, tad, kur ir klimata, tad tur jābūt vide. Un kāpēc tur nav daba? Bet arī šobrīd tur nav vide. Ja, ja mēs runājam par nosaukumu, nu, daram, varbūt nosaukums ir labāk nekā varam. Varbūt arī izdarīsim būs nākamais. Sprindžukungs? Ne, nu, mana sajūta, ka kļūda jau bija sadalīt varamu. Nu, klimata ministrija, manuprāt, ir gadu nostrādājusi. Mēs redzam, ka īpaši iegūmi no tā nav. Klimata stratēģija nav izveidota, enerģētiskā stratēģija nav izveidota. Un dabu vidi atdalīt īsti nav pareizi. Es teiktu, labāk būtu bijis tomēr atstāt varamu kopā un ielikt tur divus ministrus un sadalīt viņam portfeļus. Tā būtu daudz iedzīgāk, bet skaldīt darbiniekus komandas tradīcijas, es domāju, tas ir kļūdaini. Un tagad paies vēl viens gads, piedodiet, bīdot kabinetus, dators. Tas ir zaudēts laiks. Vienā ministrijā divi saimnieki, jūsuprāt, tas būtu efektīvāk? Šī ir prakse, ko piemēro ļoti daudz Eiropas Savienības dalību valsts, tātad, kurā ir problēma jautājums, ieliek, nu, teiksim, ministrus konkrēta problēma, viņš viņu atrisina, tad citā valdībā to var neturpināt. Bet neveido katra reizdaļ ministra jaunu ministriju. Tas nav efektīvi, tas ir dārgi, un tas, kā es saku, nu, mēs nevaram vājināt arī savu ierēdniecību, jo ministri jau nav tie, kas to darbu dara. Burokungs, jūs redzat pienesumu? Tagad nu, nedaudz vairāk kā gadu šī jaunā ministrija darbosies. Nu, pirmkārt, es ļoti atvainojos Pridžuka kungam, iniciatīva par ministrijas izveidi nāk no tās koalīcijas, kuras jūs bijat koalīcijas dalībnieki pirmkārt. Otrkārt, cik es atceros, arī bija tāda ideja par ministra vietniekiem. Paldies Dievam, viņa šobrīd nerealizējas. Es domāju, televīzijas skatītājiem interesē rezultāts. Pirmkārt rezultāts, otrkārt, lai to rezultātu veido pēc iespējas mazāko ieredņu skaits. Nu, jautājums ir arī, vai rezultātu var sasniegt labāk tad, ja par diviem salīdzinoši saistītiem jautājumiem atbild dažādās ministrijās? Ne, bet saprotiet, tas, kur tiešām bija jādomā, ir, un šodien arī ministrs kundze intervijā to minēja, nu, ja mēs gribam spēcīgas pašvaldības, tad pašvaldību ministrijai ir jāpārauga viss, gan finanses, gan tiesiskums. Un tur vajadzēja šo institucionālo pārmaiņu, kā arī attīstības plānošana, kopš ir likvidēts pārsvaru koordinācijas centrs, par to neviens neatbild. Tas varētu būt varam. Un šobrīd sanāk, ka nu, mēs taisam smukas nosaukumus, bet ka nesanāk varam vietā nevaram.